Re, viss ēters ir te! No 25. Līdz 29. oktobrim Ogrē norisināsies startautiskā mediju nometne vidusskolēniem Young Media Sharks, kur jaunieši varēs gūt unikālas zināšanas un praktiski darbosies iedvesmojošu mediju profesionāļu vadībā. Jā, par to, kas gaidāms šogad, saruna ar nometnes Young Media Sharks organizatori Ilonu Bičevsku un arī nometnes absolventu Mārtiņu Taukaču. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka šorīt esat pie mums. Jā, no mediju nometne norisināsies jau 8. gadu. Ilona, varbūt iezīmēt tās būtiskākos virzienus, būtiskākos tēmas. Kas tad izkristalizējas priekšplānā šajā gadā? Šajā gadā šis vispār būs divus gadus pēc pārtraukuma. Un mēs esam visi enerģijas pilni un norisināsies dažādas lekcijas. Mums būs no Somijas lektors Anti Hirvonen, kas strādā ar Somijas populāriem youtuberiem, un kas viņi veido ziņu kanālu sabiedrisko mēdiem, kā Latvijas televīzija, tur strādā arī youtuberi. Būs praktiskas lekcijas Dāvis Dorš mācīs montāžu, būs ukraiņu režisors Maksims Nokaņečnīs, kurš bija Kannu festivālā rīkoja to akciju, kur visu pasauli reportē. Viņš iedvesmos jaunieši. Mēs visu nedēļu darbosimies gan praktiski, gan klausīsimies lekcijas un darbosimies grupās un veidosim sižetus. Mārtiņ, jūs esat nometnes absolvents. Kurā gadā tas bija un kas visspilgtāk ir palicis atmiņā? Tas bija tālajā 2017. Gadā, vismaz priekš jauniešu tālajā. Un pa to laiku ir nometni iedevusi tādu spēku turpināt darboties šajā pašā jomā un tikai profesionāli. Un ar nometnē iegūtām vērtībām, pamatiem, nu jau es, principā, pelnu maizi, jā. Jā, nu varbūt pastāstiet mazliet plašāk mūsu skatītājiem. Tad, ko tieši jūs darat? Jau nometnē atrodoties 2017. Gadā, kad man ļoti interesēja video materiāli, video veidošana, producēšana, video ideju izstrāde, filmēšana, fotografēšana. Un tad nometni iedeva tādu labu spēku, tādu gribas spēku turpināt to darīt. Un šobrīd es jau to daru profesionāli un savu kompāniju, kas nodarbojās ar video materiālu izstrādi. Un tas ir tikai un vienīgi palīdzējis manai profesionālajai karjerai un spējis izvēlēties to manu galveno ceļu jau vidusskolā. Bet tajā 2017. Gadā jums jau bija skaidrs, ka būs arī, piemēram, sava kompānija, vai toreiz arī bija tur kāds dzinuls tieši šajā aspektā, vai tas tā tomēr tā pakāpeniski attīstījās? Protams, ka viss norisinājās pakāpeniski un šī bija vienkārši tā ļoti laba iespēja jau vidusskolā saprast, ko es gribu darīt tālāk. Jaunieši daudz nezin, ko darīt, tā kā šaustās no vienas universitātes uz otru, un tad šis bija tāds labs tāds, lai es saprastu, kas tad man īsti patīk un ko es gribu darīt tālāk pēc vidusskolas. Jā, jūs jau minējāt, Ilona, dažādu šos lektorus, pasniedzējus, lekciju vadītājus, kas arī runās. Piebildīsim, ka viens no pasniedzējiem šajā nometnē būs arī mūsu kolēģis Gints Amoliņš, kurš starp citu par savām reportāžām kopā ar operatoriem Ingu Graudiņu Aigaru Kovaļovskiju, kas saņēma Latvijas žurnālistu asociācijas izcilības balvu par žurnālistu darbu tieši kara apstākļos. Nu, tāds plašs spektrs, es saprotu, ir iespējams gūt šajā nometnē. Jā, tāpēc, ka jaunieši arī gūst ieskatu dažādās mediju jomās, dažādas profesijas, viņi var uzzināt daudz tuvāk no konkrēta cilvēka, no tā iedvesmas avota. Un tāpēc ir tas plašais spektrs, ka viņi redz, ka mediju joma nav tikai žurnālistika vai tikai filmēšana, kas ir producēšana, mūzikas producēšana, dažādas jomas, un viņi var atrast savu piemērotāko. Jā, Mārtiņ, starp citu, runājot tieši par jauniešiem jauno paaudzi un par mediju patēriņu un mediju kultūru, kas ir jauniešu vidū, kā jūs to raksturot, kas šobrīd ir tās būtiskākās tendences? Nu, pie būtiskākajām tendencēm jau gan valsts televīzija, gan citas televīzijas, un tā visi tagad tā atopās, ka jā, jaunieši tomēr ir ne tikai tajos, pat varētu teikt, ne tajos ziņu kanālos, bet tomēr tajos soctīklos, Facebookos, Instagramos, un tas arī šogad nometnes virziens nedaudz ir tieši par soctīkliem, par satura radīšanu soctīklos priekš jauniešiem, un lielisks piemērs mums jau ir ar Young Media Sharks Virtubes kāposti, kas arī ir Latvijas televīzijas šovs, kas šobrīd iet pa LTV 7 un arī YouTube kanālā 16+. Un tās jauniešu tendences, mēs visi kā sabiedriskais mēdijs, kā visi cenšas noķert tos jauniešus, un tad ir jāskatās, kurās platformās, un tad arī šis ir tāds kā darbs ar jauniešiem, kurā mēs saprotam, kur tad viņi īsti ir, un tā ir fantastiska iespēja, ka paši jaunieši arī strādā pie satura. Tur jau tajos sociālajos medijos ar tā informācija ārkārtīgi zibinīgā ātrumā izplatās.
Un tad jau vēl jāpārbauda. Kā ar to jauniešu? Kā ar kritisko izvērtēšanu. Jā, nu par ar mediju pratību mēs arī ļoti nopietni strādājam nometnēs un dažādās konferencēs, ko rīko Vantas un Young Media Sharks. Un tā noteikti ir viena no nometnes galvenajām tēmām, jā. Ilāna, kā var pieteikties? Un, ja gribētā ir vairāk nekā pieejamo vietu, kas notiek? Jā, pieteikties var līdz piekdienas vakaram, 23.59. Nu, mājaslapā youngmediashakus.eu. Un jāaizpildi ir motivācijas vēstule un radošais uzdevums. Tā kā vajag ieskatīties jau tagad, lai ar savām idejām pārgulētu vismaz divas naktas un tad iesniegt. Kāds jums bija radošais uzdevums toreiz jāaizpildi? Radošais uzdevums bija, es personīgi taisīju videoklipu, bet arī bija iespēja izveidot idejas aprakstu un arī izformāt fotoreportāžu, ko tādu, bet nu, man bija, kā jau pa savu jomu, bija videoklips, jā. 25. līdz 29. oktobris, pieteikšanās vēl līdz 21. oktobrim. Jā, Ilāra. Jā. Un piedalīšanās ir pilnīgi bez maksas. Ēšana, gulēšana, dzīvošana, klausīšanās. Pateicoties Vācijas vēstniecībai Latvijā, tas ir iespējams. Un, konkurence liela? Nu, parasti 5 uz vienu vietu. Pozitīvas emocijas, noteikti vērtīgas atziņas šajā nometnē. Un tad jau augstā jaunā paaudze mediju pratībā, medijos. Visur. Paldies jums šorīt par sarunu. Paldies, lai izdodas. Paldies, jā, visu labi. Ilona Bičevska un arī Mārtiņš Taukačs šorīt pie mums. Sarunājamies par Young Media Sharks mediju nometni, kas jau nākamdien norisināsies.